80-х, в начале 90-х, это было очень свежо, на самом деле. То есть это была полная конспирация. He lived in Frankfurt. Очень важной фигурой был... They were making newspapers together, like alternative press. Viņš bija boss. Es nebraucu uz Rīgu, lai dejotu tā sakot, ne? Bet gan lai pasniegtu kaut ko, ko es zinu. Если бы их не было, то я уверен, что не было бы и латвийских легендарных диджеев. Я только потом стал это понимать, что здесь источник какой-то. All night, thousands of Berliners from both east and west streamed through the crossing points. If the war hadn't come down, but it would have not been the same for society. Клубная диджейская культура, она возникла не из коммерческой потребности, она возникла из культурной потребности. It was like a political turnover, and with that, musical revolution. This is how it came to the Soviet Union. Фактически Рига стала вообще для всей великой советской страны рассадником этой диджейской культуры. Конечно, в первую очередь это Удис и Янис. Они и влияли на ход событий. Es nebiju pirmais un nekatās nebūšu. Es esmu tikai sekotājs. 90. Gados sākumā mēs bijām misijā, kad diskoteks bija jauna masu kultūras parādība. Oh wow, we're writing history. Neskatoties uz politisko konfrontāciju starp padomiju un tā kultūra visa ir uz tiem, kas meklē. That exploded more, I feel, in Eastern Europe than in Western Europe. Западной публике, на самом деле, нужно было вот то, к чему она уже привыкла. Tas viss bija iespējams tikai tāpēc, ka bija noteikta motivācija. Когда ты делаешь что-то от сердца, люди начинают верить тебе. Это был последний выдох, ну, скажем, такого романтического периода. Рейвов после этого бандиты все это прибрали к рукам. Человеческая натура всегда мало, да? Мы из Малия, мы из Висада, снято, а у меня не стоит. Detaļas neizglīto cilvēkus. Tā DJ liet ir deju mūzika, zemē reakšķiet. Mūzika ir noteikts vibrācijas. To, ka viņi tiek spēlēt visā pasaulē un visu ilgu, ka viņi visu prezenti, un no tas nav beidzies, viņi vienkārši turpinās. Tāpēc ir vērts runāt par principiem. Padomājiet to, bet... Viens. Mēs esam nedaudz padomājuši un pēc tam domājām padomāt kopā vēl. Un tāds bija tas padoms. Runās arī par padomijas laiku, kad tas viss laikam sākās šeit. Kad tas bija? Padomijas laiks. Kad vēl bija padomas kaut kāds bija, tev ir kāds padomas, tad ir vēl joprojām padomijas laiks. Jā, ok. Es sastāvu padomiju, bet savējā frakotnē pie mainas. Nu. No kuri? Ko? No mainas? Pie mainas, tā upa. Dienvidvācijā. Šlāgeri būs šovakar? Kāds minēja pieejas iekšā nākot, ne? Jā. Un... Mušoč, jā. Būs. Nē. Es pārprotu droši, jo es nesaprotu jautājumu. Nu. Es neko neprasīju, man liekas. Bet es varbūt pieteikšu no sākuma. Šeit mēs kādu laiku man uzrunāja Viktors Buda par to, ka top filma par... par deju laikmetu un dīdžajiem un tehnomūziku. Par pirmsākumiem. Un tā rezultātā man bija savu jākonfrontē arī ar 90. Gadiem. Un man likās, ka daudz interesantāk ir, lai nebūtu jādomā, kā tika pavadīts tas laiks, ir runāt, kā citi pavadīja vēl vecāku laiku. Man patīk arī tā laika skaitīšana, man liekas, tur bija Hardijam Lediņam ar kaut kas saistīts ar
Pat bija kaut kādi to lai grupu nosaukumi, kas bija ar pirms laika vai pirms... Bija tāds, kas... Es tā īsti neapzinos, neatceros. Es esmu 19 seniors. Gadu pirms sākuma. Ah, jā, es esmu seniors, piedod. Jā. Dusk lēns un aizmirstīgs. Bet kas bija 19 gadus pirms sākuma? Tas ir Hardijam Ledeņam jāuzprās vēlreiz. Jā. Respektīvi, te nav vietas un nebijušās sērūtas restaurācijas darbnīcas. Te lejā publikā. No. Man spīd acīs, es neredzu. Jā, ok. Viss kārtībā, ne? Arī es nevaru atbildēt. Jā. Bet Viktors, kad Viktors stāstīja par tevi, man bija ļoti interesanti dzirdēt ar kādu sajūsmu šā brīža elektroniskās mūzikas scēna Latvijā, pieņemsim, stāstīja par tevi. Un tas man... Lūdzu. Jā, īsi varbūt iedošu Viktoram vārdu un pastāst par Indulu. Jā, jā. Par sajūsmu. Nu, Induls, manuprāt, ir vienkārši runāja tas cilvēks, kurš arī ieveda padomu Latvijā 80. Šo te rietumu elektroniskās mūzikas kultūru. Un es šeit gribu uzsvērt vārdu kultūru tieši. Šo te izpratni, šos te principus, uz kā viņi savulaik tika balstīti un joprojām arī ir. Jā, jā. Nu jā, mēs to toreiz nesaucam kultūru, mēs to saucam par house music un techno music un DJs kļūst par mākslinieku. Tas ir tas interesantais, kas notiek faktiski asīs un gadu pirmā pusē, ka tāda kā Westbams vai Westfalia Bambata, kad diskžokejs, kas gadu desmitiem ilgi par radio un kaut kādās diskotekās spēlēja citu jaužu muziku, plats vienkārši kā tā kāds paredzēts, ka šāda personība var kļūt par mākslinieku. Nu, tas ir ļoti pārsteidzoši. Un tā kā tas notika, va, ne, ar Westbam un dažiem citiem, Frankfurtē, Rietumberlīnē, Antverpenē, Rimini, Čikāgā, Detroitā, pat Ņujorkā, atsevišķos gadījumos un tā tālāk, atcīstījās daži dīdžē, ne jau katrs, ne, bet tie, kas tad bija attīstījušies par māksliniekiem, tad diskotēkās vakaros, sanāca no visām malām bezgalda daudz diskžokeja, kas stāvēja apkārt viņam tai būdai, ko viņš spēlēja, va, ne? Un gribēja skatījās, ko viņš tur īsti dara. Nevar saprast, va, ne? Kā viņš to rāda, kā tas var būt, jo tā lieta bija pavisam jauna. Bet faktiski ar tradicionāliem līdzekļiem, diviem plaši atspēlētājiem un vienu mikseru pa vidu. Ne? Un tagad atbrauc uz Rīgu. 80. tu redzēji, ka šeit notiek kas līdzīgs, bet tā vietā tiek izmantoti nevis ripas, bet... Tie to saprat, es ierakstīju video, tāds video malārijum, tāds studiju Frankfurtē un tāds mākslinieku grupu kopš seniem, kopš gadu desmitiem. Es braucu, es toreiz, tolaik staigāju ar tādu video kameru uz plecu apkārt pa pilsētu un pa visurien. Un es ierakstīju, ka Westbams Berlīnē, mēs dzīvojam kopā, ne, studijā arī, ne, viņš, kā viņš tur miksē, skrečē un atrod jaunas metodas, piegājienas, kā tur mākslinieciski to tālāk attīstīt. Un viņš tās ļoti uzņēmīgs un tā cītīgi katru dienu tur vingrinājās un nedēļas nogalē spēlēja disko. Es šitādas ieraksts atvedu šeit. Un rādīju katram, kas gribēja redzēt, arī Jānim Borgam. Tas ir kurš gads? Kurš gads? Nu, apmēram. 6. 7. 6. Padomīgs laiks. Jā, jā, jā. Padomīgs laikos. Ne? Un to redzēja Hardijs Ledeņš. Un Hardijs Ledeņš arī bija radio diskžokejs un multimīdijā mākslinieks un tā tālāk. Ne? Bet viņš to saprata. Ne? Viņš to parādīja Robertam Gobziņam. Un Roberts Gobziņš to arī tūlīt saprata, kas tur notiek, ne? Ka tā kaut kas notiek. Un tad mums bija tāda kopēja performance Marts Krasts studijā Vecrīgā. To arī, tā teik, ierakstīt video, un tur arī klāt bija Arķoms Trojskis, piemēram, un citi. Un šo ierakstu, un tur Roberts Gobziņš parādīja ar spolas mašīnām, ar teipiem. Nu, pat tās parādīja viņu uz ekrāna arī. Jā, jā.
viņš parādīja, toreiz spēlēja padomu diskotēkās, Rīgas diskotēkās un tā tālāk Jūrmalā. Spoles, vai ne, tos vecos tekstos, franču valodā bobīn. Un šeit viņi sauc kā, Viktor? Babini. Ne, babini vai kā? Nu jā, nu tas tā pārņems no franču. No. Jā, babīniem, jā. Tā tā spola, ap ko tā lent vīs, tā to sauc Francis. Klausies, Indulk, pasties, šitien arī ir filmētais materiāls par pāris gadiem vēlāk, man liekas, un kas ir interesanti. Jā, tas ir Rīgā arhitekta namā, tie bija telefona koncerti. Man draugi, Bikijs Rēmans un citi, mēs rīkojām tādu telefona koncertu divreiz 86. gadā. Tur piedalās muziķi no pieciem kontinentiem, 10 pilsētām. Kaut kur tur Sidneju un Katmandu Nepālā un Gambijāna un Frankfurtē un Rīgā, tāpēc, ka es brauc Rīgā, es pievienoju Rīgu. Un San Francisco vēl. Un San Francisco vēl. Un vēl kādas. Ne? Damask arī. Ne, un tad bija interesanti, ka tu atbrauc, tas bija organizēja to kopā ar Mikī Rēmanu. Ne, to vietēji organizēja. Jā, Mikijs Rēmans centrālē, Frankfurtē, Štēdala muzejā. Un Rīgas kinostudija filmēja, nemaldos. Jā, Rīgas, ja tieši tā. Tur vietēji, ja tur nebijušo savietu restaurēšanas darbnīcas un cits. Tie ir interesanti, var redzēt gan Normu un Nauman, kas ir publikā, gan... Lūk arī ar ordeņiem, kāds partijas funkcionārs. Jo, kas ir interesanti, tas 88. Gads koncerts ir starp dažādiem mūziķiem šajās pilsētās. Un mēs varam redzēt padomu televizors, bet arī pāris smalkākas kompjūtera mašīnas un kā video attēls sinhroni ar skaņu nodrošina būtībā jam session, tā sakot, starp šīm te pilsētām, vienlaicīgi, ko mēs tagad teiktu onlainā. Tas ir tas, ko mēs tagad varam izdarīt vienkārši ar telefonu konferenci savos handijos, vai, kas mums liekas pilnīgi pašsaprotams, Skype'ā saslēgt 4-5 cilvēkus kopā. Un kas te ar rekordu Indulis, ja? Un kur mēs esam? Mēs esam pilī. Ajā, pilī, porēdus, rekord, tur bija kādreiz aizrobežu mākslas muzejs. Jā. Padomijas laikos māksla bija aizrobežās un padomju mākslā dalīta. Un šis muzejs ir par ārzemju mākslu. Nu, tāpēc, Indulis, tu jau tur ir ļoti labi iedaries ar ārzemju mākslā. Jā, tu arī no ārzemēm, manuprāt. Jā, protams, man bija savas instalācijas stūrītas, nebijuši sajūta restaurēšanas darbnīcas izstādēm. Es šito ļoti labi atceros šitās te kāpnes, ka gāja augšā, tur vēl tāds kā novas tipa 19. Gadsimta sākuma marmora skulptūras, neoklasicismu bija. Bet, lūk, Boris Avramets, profesors mūzikas akadēmijas šobrīd. Kas ir Jāzārts Baltanavietis. Kas bija Baltanavietis? Baltanavietis bija te kritiķis, mākslas izstrādnieks. Superintelektuāls tēvs diviem ļoti apdāvinātiem bērniem, svecējies ar Ingu Sutu, čellistu. Viņš, man liekas, arī tagad ir Vācijā, vai ne? Jā, viņš ir Vācijā, jā. Jā. Nu, lūk, ārzemju mākslas muzejs. Tās viss būtībā ir kopijas, ko mēs redzam. Padomu Latvijā ārzemju mākslas muzejā. Man liekas, vienīgi oriģināli bija šajā zālēs bija īsās ēģiptiešu mūmijas, bet kas arī bija tādas neīpaši vecas. Un mēs varbūt tagad atkal varam atiet nost no tā video materiāla un parunāt par, kas man liekas ārkārtīgi interesanti, ko mēs Jā, lūdzu. Pirms šī vakara. Ko tu gribi teikt? Pirms Ķīna? Nē, es gribēju teikt, ka man likās ārkārtīgi interesanti, ka tu stāstīji par sevi kā trimdas latvieti 60. Gados Vācijā un kā kontakta pāris. Jā, starplaikā students. Es... Jā, jau šito laiku pasāst, jo tur ir interesanti, tur saslēdzās, ka tu stāsti, ka jā, kad īdeja kļuva par mākslu, būtībā tas jau sākās
tā ideja, kā tu to vēroji, bija ar, gan ar fluksistiem, gan ka kīno kļūst par mākslu vai jā, nu, kino režisors staigāja. Jā, man jā. Tā gadi jau pēc es uzgāju visādus, bet es faktiski ģimnāzijas laikā, tā ir Vārts ģimnāzijā, tikpat labi kā tā ir latviešu, inscenēja visādas tādas lietas, Andreja Pablova Mierkalna dzejas lasījumu, tādu dzejnieku, neviens nepazīst, tas nomirs Šveicē 48. Gadā, es arī daudz vairāk par viņu nezinu. Ar dadaismu elementiem, tikai trīs grāmatas viņam bija iznākuši. Jā. Neviena grāmata, trīs sejumos, eksemplāros. Noskaita to. Metafiziskā kantilēna un tad tur milzīgām personāžām, kur vajag tādu pusi no šīs zāles, cilvēks, kas piedalās, orķestrs un pūtēji un saucējs un teicējs un tādi runātāji un runātājs 1, 2, 3, 4 un 5 un tā tālāk. Milzīgs personāžs, viņš tādu īsti simfonībīgi sakomponējis. Bet tie teksti tikai. Teksti, jā. Bet tas teksts ir... Teksta faktūra ir muzikāls. Muzikāls, viņš attēlo skaņas valodā, tā sakot. Ja pūtējs nāk, tad viņš tā iet raksturīgā kārtā, kā mēs visi zinām. Brāc! Tāds skandēt. Un šitā kaut ko saorganizēt, tā improvizēt pāris skolas biedrinieniem un biedriem ar kādiem 10-20 un to sarīkot skolas aulā. Un tad nāk viss, tas nav ne vecāki, ne skolotāji pasūtīt lietu, ne? Un tad nāk viss tie vecie un tie brīnās un skatās, ko tie tur dara, ne? Nevar saprast. Un tā kā tas ir improvizēts, tā lieta, improvizēts viss vienā pēcpusdienā, tad arī tas nav viss tā tekoši un pārliecinoši, tas tā kā pirmais mēģinājums būt teātrī. Ne? Nu jā, bet tad ar caur tiem trimdiniekiem, caur Valdu Āboliņu, kas tajā laikā bija Āhenē, tu sagājies ar fluksus kustību, vai ne? Es uzzināju par to. Par to? Es uzzināju par to pēc abitūrijas, tā sakot, avīzē. Jā, es izlasīju, ka Alans Kaprovs, tāds esot Ņujorkā tāda mākslinieka, esot Alans Kaprovs, tas kaut kāds happenings, tas to iedzina happening lieto, un tas rīko šitādas lietas, tāds inscenējums. Un tad beidzot es domāju, tad tas, ko es daru, tas laikam bija happenings bijis, ne? Tā kaut ko es dodarbojos, ne? Tas man patīk, tā es turpināju, ne? Un tur bija Āhenē Fostels un Boys un... Jā, Valds Āboliņš pēc studijām, studiju laikā nodibināja divām vācu draugiem galerija Āhen, tā galerija, un viņi izstādīja mākslinieks, kas toreiz nebija neko pazīstām, neko lieliski pazīstām, bet kur vārdi ir sen jau kā tādi lielie, pavisam lielie tēlojošā mākslā 20. Gadsimtnī. Josephs Beuys, Wolfs Fostels, Jörgs Immendorfs un vesel rindu citu. Ne? Viens no skaistākajiem darbiem, ejot cauri šeit, performanšu un happeningu tādai rindai, tu staigāji, tas, kas līdzīgi varētu būt šobrīd, kad ir šī puspamestā māja un katrā telpā notiek pa kādām happeningam. Viens no skaistākajiem, man liekas, bija Tomasam Šmitam, kas uz eksperimentu kārtā kā happenings bija uz 5 gadiem arī aprecējies ar trimdus latvietu Marutu Šmitu, kas vien no Berlīnas zināmākajiem kreisajiem apgādiem nodibināja. Viņas draugs Tomas Šmit, jā, ko viņš darīja, viņam bija tāda istaba, kur ir, kad ienāk cilvēki, viņš neko nedara. Bet tur ir vidū, tajā istabā ir spaiņi, tāds salikt aplī, un viņš tos spaiņus pārlēja no vienu otrā to ūdeni, kamēr vairāk nav ūdens. Es atceros, jā. Jā. Un visādi šitādi štelītes, un turpat arī, tas ir tas fluksus, tā sakot, tavs jā, fluksus ir tāds sapazīšanās. Jēdziens, fluksus ir tas jēdziens, kas uzpeld. To izgudroja, kā viņi sauc, nevis jaunās Mekas, viens no lietuviešu emigrantu jaunajiem Ņujorkā. Mačunas. Jā, un Džordž Mačunas tajā laikā turpat tās, kur Valdis Āboliņš bija Āhenē, jo viņš bija kā mākslinieks iegājis tādos parādos, viens no lielākajiem fluksus vārdiem Amerikā, ka viņš iestājās amerikāņu armijā, jo caur to viņš varēja tikt projām no parādu piedzinējiem un nokļuva Āhenē, satiek citus fluksus mākslinieks, turpat arī Jonas Mekmalings, viņš jau pazina no Ņujorkas, vai ne? Jā.
Un kur tu viņu satiki? Es viņu nesatiku. Es redzēju filmu, es lasīju arī informāciju. Bija tāds teātris New Yorkā, tas saucās The Living Theatre. Un tie uzveida tādu gabalu, kas saucās The Brig. Un tur viņi parāda, kā amerikāņu armijas Marines detention camp, tādā cietumā, zaldātiem, kas tur ir, kam jāsaiž cietumā, arestā, kā viņi šikanē. Un tas tā ļoti tā interesanti un brutāli tur tādi. Tas tā kā vēlāk Full Metal Jacket, jeb tādās filmās, ko Stanley Kubricks tur parādīja par amerikāņu armiju. Tas tur atkārtojās, bet tas jau bija 20... Bet tas būtībā bija pirmie tie underground teātri. Jā, tas bija viens no tiem agriem underground teātriem. Underground tā... viņus sauc tāpēc, ka viņi visu tur New Yorkā pagrabos, viņi nevarēja atļauties kaut kādus noīrēt, kaut kādus veikaliņus, nu... zemes tā. Paklausiet, bet un kurā brīdī parādās tā mūzika tev? Tad, kad ir tas fluxus un tad tu tur Āhenu un Frankfurtu un Berlīnu? Kad es esmu Rīgā dzimis 40. Nu, latviešu tauzies un tas šāvē tā, bet ejam uz 70. Tā ir tā mūzika, tā atbild uz mūziku. Tā pirmā mūzika, ka es goju gultā un vecā māte manīm kopā iemāc dziedāt vienu tādu baznīcas dziesmu. Nu, es gribu gulēt iet tādu. Un māte dzied ajā žužu lāču bērnu. Tā ir pirmā saskara mūzika. Nu, labi. Un tad tajos 70. Nu jā, mēs vienmēr muzicējam. Es spēlēju pāris instrumentus, tā improvizēju arī, ne? Bet par to house un techno mūziku, mēs atgrieztos pie tēmas. Ne? Jā. Es tā sāku savu biogrāfiju kaut ko stāstu. Nu, drusiņi gribēja to background, ka jā, tas saprot, kā tie 60. 70. ietekmēja tos 80. ar Hardy Lediņu un... Nu jā, jā, jā. Ir tā, ka tu es jau minēju to lietu par tiem DJ-iem sākumā, vai ne, ka tas bija tā kaut kas tāds jauns. Tagad DJ-s kļūst par mākslinieku, uzstājās diskotekā, pat dzīvā tur miksē jauns gabals, jauns kompozīcijas, visādas jaunas tehnikas pielieto. Un mēs jau saprotām manu vidi tur. Mēs tādiem tā mazā grupa, ne, kas, ap ko tur lieta grozās, un ka notiek tā, ko sauc par paradigmu maiņu, var tā saukt. Bet gadiem ilgi mēs esam tādā undergroundā, tādā pazemē, tā sakot, ne pagrabos, jo ne muzīkas producenti, ne presa, ne mēdija, ne radio, ne televīzija, viens par to neinteresējās. Es visos tagad apkārt, es tā esmu kustīgs un pa visu Vāciju un kur tur visādās pilsētās, radio, televīzijās un tā tālāk man tur kontakt, kur es esmu darbojies. Un viss saka kaut ko apmēram tā. Bilzēna kungs, mēs jūs cienām, bet kāpēc jūs mums gribam iestāstīt, ka tas ir kaut kas, ka tas kaut kas ir, ne? Tas par skaļu, tas viss atkārtojās vienmuļi, tas ir viss zakts un tā tālāk būs, un tā tālāk, ne? To vajag atrādīt. Bet to jau es biju dzirdējis 14 gadu vecumā, kad uzpeldēju rock and rolls, ne? Pirmoreiz tāds Chuck Berry's un Elvis Presley's un tādi, ne? Un tad arī tieši to pašu visi pieaugušie vecāki un tā tālāk teica, tā kā skolotāji un tā tālāk mēdīji, avīzēs un tā. Klau, paejam tagad varbūt uz Latviju, kur tu atved to vesmēm uz Rīgu. Un, jā, jā. Un tad ir tie nu, jā, tā, ka tas, tā, vietējie tā, ka tas video spēlētāji jā, jā. Satiek to ripu spēlētāju. Un tajā pašā laikā viņi tiek ievilkt iekšā tādā performanšu mākslinieku kopienā, kuras centrā ir Hardijs Lediņš. Es to nepārskatu, bet tā no ārpuses skatoties, tas faktiski notiek. Bet tie viņi reaģē, viņi atsprātīgi. Hardijs Lediņš, Roberts Gobziņš un Jānis Krauklis un tad vēl citi. Ne? Bet tur jau tāda vairāk tāda... Šis ir gājiens uz Balderāju. Lediņu, tur jau tas... Jā, te Hardijs, mēs ejam uz Balderāju kopā. Nu, tas ir tāds projekts, ko nebijušas restaurēšanas darbnīcas nodarbojās kopš kaut kāda 82. Gada. Reiz par reizē aiziet uz Balderāju, tas stundām ilga sliedēm, no centra, no malas, ne? Un agrā rītā jau divos tā var startēt vasarā, ne? Un tur visādas darbības mākslinieces, kas pa ceļām notiek,
Un te mēs nu pat redzējām, ka kaut kur aiz kādu pauguru, kamēr mēs tur ejām pa tām sliedēm un darbojamies, izlēdz pēkšņi tādi četri hornisti no operas orķestra un nopūš. Tas ir tāds diezgan grūti savilkt kopā, no vienas puses ir tāds old school performance, gājiens uz Bolderāju, cik tur ir kilometri, cik stundas. Un no otras puses, tad ir atkal tas pats Hardijs Lediņš spēlē disenes. Nu jā, mēs izmantojam visdažādākās. Divi cilvēki pilnīgi. Ne, tas ir mēs vienkārši man patīk izmantot visdažādākās mākslinieciskās iespējas un instrumentus. Es tā mājās no rīta, kad es pieceļos, es labprāt uzspēlēju kaut ko tādu bebop vai cool jazz no 40. Gadiem, 50. Gadiem, kaut ko tādu Thelonious Monk, Parker, Gillespie un nu, jā, bet tad, no, Miles Davis. Ne? Un otrā tajā skalas galā tur ir Cage'a klusums vai trokšņu māksla vai... Jā, nejaušība. Jā, jā, aha. Jā? Tur ir fluxus, patīk. Fluxus, visādi fluxus momenti, un tie sakrīt tur, ne viss, kas tā darbojās, tur saucās fluxus, bet tie var tā pieskaitīties, tas tāds izgudrojums. Un tas arī interesantā kārtā, tāpēc, ka tas Mačunas bija Vācijā, armijā, stacionēts, viņš ar vietējiem māksliniekiem, galeristiem viņš iepazinās Vācijā, tur un Vīsbādnē 62. Gadā notika tāds pirmais fluxus mākslas festivāls, ne tos tika sarīkots. Jā. Un arī pa šo festivālu saka, ka tur viens mākslinieks esot sadauzījis vienu flīģeli, bet to es arī biju jau dzirdējis par to, ka Keidžs stulīt pēc kāda 45. Gadā, kā zaldāts būdams Vācijā, pēc kāda kaut kādās ruīnās, tur kaut kur stūms ārā kāds klavieres un nomets no piektā stāv, ne? Un tad klausījies kā skarda. No? Jā. Nu, un kā ar tiem dīdžejiem, pieņemsim, tur jau arī, cik liela loma tur ir gadījumam, tad ir, pieņemsim, šis no armijas aizlienātājs ritms, jā. Cik tur, kad mēs ejam pie tās dīdžeja mākslas tagad, kā nākamo tēmu, ar Vesbēmu un tam līdzīgi, cik lielā mērā klubu kultūra un DJ kultūra ir vēl anarhiska vai negaidīta savos? Es nezinu, es jau esmu seniors, man pār 70. Es vairs nelielu diskotekās. Mēs runājam par 80. beigām 90. sākumu. Jā, jā, ne, tas tik tā, lai saprastu, ka man jāpadomā, kā tas īsti šodien izskatās. Ne? Es sagaidu, ka man tie jaunie to pastāstīs. Ne, bet tajos laikos, kad es lasīju Vesbēm, pieņemsim, grāmatu par Berlīnu, un ka viņš runā par to, ka tajos laikos, kad viņš 80. Spēlēja Berlīnē, viņš teica, ka varbūt bija 150 techno tādi dejotāji, jā, jā. Cilvēki, kas klīda, varbūt tāds... par diviem klubiem, jā, jā. Un ka mūsdienās ir 150 klubi. Kuros klīst tie tūkstoši cauri. Gadiem ilgi līdz 88. Tas palika tā, ka tā ir klubā UFO, kur mēs labprāt gājām un Vestbams uzstājās un citi Berlīnas DJ, ka tur sanāca augstākais 100 vai tā, varbūt 150 arī reizi, var nedēļas nogali. Bet tad 88. Pēkšņi ieradās vairāk tūkstoši uz mūsu sarīkojumiem. Un tas līdz šai dienai vairs nav beidzies, jo tad sekoja Mayday un Love Parade mēs sarīkojam un vesela rinča ir tāds lietas. Un arī citi, protams, citās pilsētās, Cirihe, Šveicē, Street Parade un tā tālāk. Ne? Meksikā arī vēlāk tur notika gadiem ilgi tāda Love Parade. Rekur ir tavs mīlus un skolnieks Vesbēms? Kuram būtībā tā ritīga tā karjera, kā DJ-am pavērās pēc ceļojumu uz Rīgu, es nemeloju. Jā, nu, tas bija tāds sakrita tie. Viņš pēdējām inteliģents tā, ka viņš var tā savā ministeres pilsētā, kas tāda Bāc provinces, ne, jā. To attīstīt. Izdevīgos apstākļos un tā tālāk, kā jau Vācija jaunātne 70. Gados, kas tāds akadēmiska, tāda akadēmiķa bērna. Un te tu viņu rādi televīzijā, es saprotu, tā ir studija. Man tāds raidījums no 84. 85. Gada,
Un es tajā pirmā raidījumā, tas tāds 3 stundu garš ar visādām izrādēm mākslinieciskiem momentiem, un tur es tur viņš uzstājās. Tur viņš uzstājās, bildēs, to mēs redzam. Jā, es mēģināju izmantot sešas plaknes, tā sakot, vienā ekrānā, kas parādās televīzijas ekrānā mājās, tiem, kas skatās, ka trīs vizuālas informācijas reizē uz monitora un trīs skaņu informācijas arī reizē. Ne jau nepārtraukt un visu laiku var arī būt reiz 4 vai 2 vai arī tik vienu. Ne? Un tad šīs dažādās plaknes ir interaktīvi, tā sakot, vienu otru vai nu iespaido, vai jā, ir jā, paralēli. Jā, iedarbojās vienu uz otru un, tā sakot, at random, tā pēc gadījuma tā vietā. Bet tā bija, man liekas, random gadījuma televīzija, kur tajā pašā laikā mēs varējām redzēt. Nu jā, tāds viens princips, ko televīzijas ekrānā, kad bija tikai padomjā, piņemsim, divas programmas redzamas. Tas, man liekas, piņemsim, kā tas bija Berlīnē funkcionē, jā, arī jau nebija nemaz. Jā, tas eksperimentālais luksus mēdījos. Nebija tā, izplatīt, ka visiem to vajadzēja, bet tāgas caitumi, tā dienas avīzes, kuras dibināšanā es piedalījos 70. gados, tie, protams, kaut ko uzrakstīt arī pa to. Pastāst par to, kā tika dibināta viena no lielākām Eiropas kreisajām avīzēm, tāgas caitumi. Tas nāk Eiropā no studentu kustības, tur ir tādi cēžtajos gados, aiz visādiem iemesliem no Amerikas nāk tāda studentu kustība. Visi tie marksisti, kas paņēma tās Eiropas universitātes savās rokās 68. Līdz 70. Sākumam, labi. Tur notika tās demonstrācijas, un tur es gribēju fiksi pārliekt uz to, ka atnāk pie tiem studentiem revolucionāriem, kas ir okupējuši universitāti, Špīgeļa izdevējas, lielākās vācu izdevējas. Jāsaprot, ka tie galvenokārties tā studenta kustība pastāv no tādiem, kas studē sabiedriskās zinības, tādas visādas valsts un iekārts un sabiedrības teorijas, socioloģi. Socioloģija. Un tur parāds, protams, arī, kad notiek tādas revolucionāras pārmaiņas. Un reizē var novērot, ka pasaulē arī vietām notiek kaut kā toreiz tā sauktajā trešā pasaulē, ka tur ir šis un tas. Bet jāievēro arī, kad ir diktatūras, ne tik vienā šeit, bet ir Spānijā un Grieķijā un Portugālē un tā tālāk. Tas viss spēlē lopu. Un tie tur darbojās tie vieni, tas sakot, pagrīdē vai ārzemēs. Nu, bet tagad un mēs publicējam, mēs nodibinājam 73. Gadā tādu presa dienas, kas iznāk ik pa nedēļu ne, uz papīru, ne, kas atbilst faktiski tam, kā tam principam, ko pielietoja vēlāk Wikileaks. Ne. Ka katrs, kas jūtās apvainots, ja kaut ko grib tā, ka viņš var publicēties pie mums un ka ir droši, ka mēs to nodrukāsim. Ne? Tas ir tā analogā laikmet, vēl printed media laika Wikipēdija samizdāta, vai ne? Tā varētu teikt, tas pats princips. Ne? Un es gribēju īsti atpakaļ pie tā Špīgeļa izdevēja, kurš tiekoties ar studentiem revoļiem, piedāvāja 100 000 D-marks. Jā, Vācijā bija tā, kad tieši Rietumberlīnē, kas tāda pilsēta, tā austrumu bloku vidū, tā sakot, tā austrumu Vācijā, Rietumberlīne, tur tā studenta kustība ļoti spēcīgi attīstījās. Tad bija pieņemts arī Frankfurtē un citur, sarīkot tādas podī diskusijas, tā mēs saucam, kur tu tā sēž kā mēs, vai ne kaut kādi ielūk. Un tur sēž studenti, kas ir tie runātāji, tie spēcīgākie, un kā kaut kādi ielūgt profesori un ielūgts izdevējs Špīgeļa, da Špīgeļa izdevējs, tāda nedēļas žurnāla Hamburgā izdevējs, kas simpatizēja to lietu, jo tā valsts viņa sēž no gada sākumā jau bija vajājusi un likusi cietumā par publikācijām, pa kurām viņš vispār nebija vainīgs, bet viņam bija jāsēž pusgadu. Ne? Nu, tāda raksturība nebūs pilnīgi sveša, kā pa tādām šeit bija dzirdētas rindām. Ne? Un, nu, viņš piesolīja to 100 000. Jā, viņš sēdēja podī diskusijā. Un tā ideja bija, ka vajadzētu apkarot to Yellow Press Berlīnē, Vācijā, to visspēcīgāko Yellow Press avīzes Bild Zeitung,
jo tie tā mūsu viedokļa izpaud visādas melus pa mums, ne? Visādas pūt, visādas spīlītas un sensacionalizēja, bet tur jau arī, bet tā bija ļoti dzīva kustība tāda, un tā, tur arī bija daudz materiālu tādiem ātriem Yellow Press reportieriem, ne? Ja to labprāt uzrakstīja. Nu jā, bet un tagad tā nopietnākā ideja tā šīs, šai kustībā, kas uzpeldēja, bija vajag nodibināt tādu pret dienas avīzi, pret šo Bildzeitu un tādu dienas avīzi. Tā bija tāda šīs studentu organizācijas ideja Berlīnē un Frankfurtē un tā tālāk. Un ielūgts bija šitas izdevējs, un viņš viņam tas patika, un viņš vilka ārā šeku grāmatu, tā lika uz galdu un teica pa mikrofonu, es tagad šim projektam, kas te bija plānots un tā tālāk, es ziedoju 100 000 markas. Un pēkšņi tā visa zāle rēc un smējās un izsmēja viņu, un saka, kapitālists, tu redz, ka mūs grib nopirkt, jo viņi tāda radikāli ieņem tāda radikāla revolucionāra pozīcija, un izsmēja viņu tā, un tā, un tad viņš apainot sejas ar savējiem, kas tur viņam vēl bija līdz, kas viņu pavadīja, un iet uz liftu, caur Tehnisko universitāti no tās Audimax zāles, auditoriju maksimumu. Un iet pie lifta, un tad viņš stāv pie lifta, izsauc liftu, nāk lifts, apstājās, duras atvarās, viņš iet iekšā savējiem, tās duras vairs ciet. Bet viņš nav vēl pilnīgi ciet, ka pēkšņi trīs ādas jaks, kas tur parādās, students, toreiz bija moderni esāt ādas jaks, tāds īss. Vien tāda roka, ne, un pastum tās duras, pastum to tās duras atkal vaļā, ieslīd iekšā un tās duras aizvērās. Un redzēt, ka lifts nobrauc pagrabā, jo tur tam izdevējiem stāv automobīles un tā tālāk. Ne? Tagad jā, palika jautājums, ne? Jā, kas tur bija noticis tajā liftā? Ne? Kas tur? Bet nu, rezultātā bija nauda un viens no tiem trim, viens no tiem trim bija ļoti pazīstamais student, Students for Democratic Society, biedrs Gaston Salvatore no Venēcijas. Un viņš jau sadarbojās ar Vācijas intelektuālo, ar Enzensbergeru un citiem, ne? Un tādiem dzēniekiem un rakstniekiem, kā Hans Martin, neko es saku, ne, Enzensbergeru. Ne? Un vai mēs tā domājam, varbūt bija tā, ne? Viņi saka, Augstein, nevajag uztraukties, ne? Tie ir biedri, tie, mēs esam revolucionāri, tas ir raksturīgi, vai ne, tas bija tā un tā, bet to naudu mums vajag, to naudu mēs gribam, bet to mēs labi varam izmantot. Un drīz pēc tam nodibinājās tāds kultūras žurnāls un intelektuāls žurnāls Kursbuch, un tas līdz šodienai vēl iznāk, ja es nemaldos. Paklausies, un kas šitien te notiek? Tas ir Gobziņš, Lentinieki fonā, un tur sēdi tu tāds uzvalkā. Man liekas, tas ir Marts Krass studijā, ko es laikam pirmīt pieminēju, kur bija klāt Aķoms Trojsks, un kur Gobziņš, tas video, kur viņš parāda, kā darbojās teipārts salīdzinot ar rekordārti, jo mans skolnieks Vestbams 84. gadā uzrakstīja tādu eseju, kur es viņam tā palīdzēju un attīstīt par to, kas ir rekordārts, tā sakot, plašu mākslu vai tā. Ne? Un tur viņš teorētiski to teoriju aprakst, vai ne? Kā tas DJs kļūst par mākslinieku, caur ko viņš tur dara, vai ne? Iepretīm aizspriedumiem, kāda pastāv saviedrībā. Tad viņš, un Gobziņš to nosauca par tape art, tad raksturīgā kārtā, ne? Tur, bet līdzīgi tāpat tās Vestbēma savukārt arī deva pāris manifestus vai definīcijas attiecībā kā uz DJ mākslu, ne? Kas ir viens no pirmajiem DJ manifestiem. Jā, tas ir tas, what is the record, 84. gadā, ko es publicēju tajā vienā avangardistiskā mākslas žurnālā Frankfurtā pie draugu Valterija Baumana.
Tas ir tāds, tas ir šis manifests, ko es pirmīt tāds skicēju drusku. Kā dīžais kļūst par mākslinieku. Un šis ir tas raksts, kas ir palicis, kā tas, tam ir tāda kvalitāte, kā kaut kādam konstruktivistu manifestam gadsimta sākumā, 20. Gadsimta sākumā. Būtībā tas ir pirmais DJ manifests, drukātais. Tas bija pirmais un, pirmais un vienīgais. Bet pastāst par viņu, kā viņš tika nopublicēts, par to, tiem papīra strēmelēm, ko tu atradi mašīnā. A jā, kāpēc vispār tas notika? Nu jā, mēs bijām ielūgti kopā ar toreiz jau pazīstamo Nēnu un ar Viltu Saino, tādu citu mākslinieku, pie muzīkas producentiem braukt kuģi pa Berlīnas kanāliem. Un es tur sēdēju autiņā, Viljām Rötkara autiņā, man skolnieku un labu draugu autiņā. Mēs bijām pie producentu kopā. Un es gribēju uzpīpēt un smeklēju šķiltavu cimta kompartamentā un atradu tur tādas pāris tādas papīras strēmelītes tādas plānas. Bet tur bija rokraksts visu saskatāms, un es skatos, tas ir Vestbem rokraksts, respektīvi Maximiliāna Lenz rokraksts. Vai kā sauc, tu vēl viņu sauc? Vēl jau bija Vestfāla Ababama? Nē, un tā viņš saucās Vestfālijā Bambātā, tas bija tā, citā kontekstā vēl iepriekš, ne, un tad vēlāk Vestbams. Un es atradu tās strēmelītes, un es domāju, tā ir tāda teorija, ne? Tā ir tāda muzikālā teorija, ne? Tā, ko viņš te skicē. Un es iebāzu kabatā, un nākamā dienā mēs tikamies, un es viņam to citēju. Tā, es teicu, record art ir tas un tas, un tā tālāk. Kas ir viņa vārdiem? Ko tu teici? Record art is what? Tu atceries, kas tur bija rakstīts tās strēmas? Ja tas ir vācu valodā, un tagad es negribu... Saki vācijas, ka es mēģināšu izpildīt. Es arī to no galvas, ne, tas bija pirms 35 gadiem. Ne? Kur tu var atcerēties, kas tur ir rekordā? Nē, es to var definēt, kā es te runāju, ka es stāstu kaut ko, es to var pulētis definēt. Bet nu, man nav no galvas jāsāk, šeit nav skola vairs. Jā, bet nu, nodefinē. Es beidzu 60 gadā. Nodefinē, kā tu definētu? Nu jā, nu ko es definēju? Nu nodefinē. Nu, to es saku, nu, ko tu uztraucies? Tu tā kā radikālais kreisais students 68. gadā. Mēs vēl labi izglītu brauksim pagrabā, ja tu tur nedefinēji. Gan labi izglītots, bet nepamatoti argumenti. Jā, brauksim ar liftu pagrabā, ja tu nenodefinējies, kas ir record art. Ā, nu labi. Tas ir tavs čeks, izrakts čeks. Ist tas, komponieren neue Musik anhand vorhandener Platten. Mit dem technischen Gerät der Plattenspieler und des Mixers. Un vēl tālāk viņš to tālāk izkop. Jo es atradu tās strēmas, viņam teica, tas ir tavs, ne? To tu pabeidz, to izveido esēju, un es to nopublicēšu. Viņš man atdeva nākamā dienā gatavu, un es nopublicēju Frankfurtes tajā avantgarde žurnālā to. Ne? Kur žurnāls tas bija? Tas saucās Der Neger. Un tas ir devējis Valters Baumans, liels aktivists, draugs un mākslinieks Frankfurtes akadēmijā un Frankfurtes presē, mēdījos. Piemēram, žurnālā Flasterstrand, kur mēs kopā darbojamies. Flasterstrand, starp citu, tas, ko tu mini asni savā 2000. Gadu intervijā ar literatūru un mākslu, ne ar citu kaut kādu, ne, vai vēl agrāk, ne, zem sous le pavement, la plage, Flasterstrand. Bruģakmens, jūrbali, pludmali, tu to mini tur tajā rakstā. Es 2000. Gadā biju iznācis, es vakar biju to lasīju. Tas man bija Maktēn mīļš, tas franču situacionistas sauklis zem bruģakmens ir pludmali. Jā, un tā to žurnāla Frankfurtē sauc, ko mēs nodivinājam, kur mēs darbojamies. Ne? Tas saucās Flasterstrand, tas no tā atvazināts. Nu. Tur jau savukārt, ko es pa Berlīnu, pa bruģakmeņiem, man ļoti patīk, ka viņiem ir tādi mazi tie bruģakmenīši, tādi, ko tu vari turēt, saturēt rokā. Un to viņi sauc par Berlīna argumentu,
Berlīnas arguments, jo tu ņem to bruģakmeni un tad tu viņu met, jā, tas ielu cīņa. Tad tas bruģakmens ir visā aizmans, tad tev apušā ir smilts un tev ir plūtmals. Jā, tā normāli jāsaka, jā, zemtiem akmeņiem tur plūtmals un smilts. Bet tas ir tāds huģigānisks uzvešanās mētāties ar akmeņiem. Jā, a kas šitien notiek? Tā ir Jumprāvas video klips. Mēs palaidām garām, ka tu tur esi tajā klipā. Es nezinu, es to nezinu no galvas. Mums jātien apakaļ varbūt. Man iesklīk pašā sākumā sēdēt pie bāra. Nē, tu jau tagad pieminēji to. Kāpēc mēs to rādām? Nebūšot arī vairāk. Nē, man liekas, es atceros, kāpēc mēs viņu skatījāmies, kāpēc ielikt, jo tur lieliski var redzēt to, kas paralēli ir tam gobziņa lentiniekiem vai pirmajām DJ mākslas diskotēkām. Paralēli ir šāda mūzika, un tur ir gan Induls atbraucis uz Rīgu no Frankfurtas, gan gobziņa arī tur var redzēt. Rock mūzika. Tas varbūt arī vienā un tā pašā reizē varbūt, bet es tekāds kopš 30 gadiem, kopš kādu 78. gadu, es tekāds varbūt 30, varbūt pat 40 reizes esmu bijis. Bet parasti arī vienmēr šādā kontekstā kaut kur meklēt, satikties ar māksliniekiem, un es ļoti daudz te pazīstu un vesels jau no vairākām ģenerācijām uz draugos, un es ļoti priecājos redzēt, iebraucot tagad, un ka vairāk žurnāls svin, intervēja Džemus Kulmu, kas kļūst 90, ko es vienmēr tā domāju, senāko, ko mēs sadarbojamies, un mēs bijām kopā Berlīnē un Ķīlē un Brēmenējā to izstādi Rīga Latviešu avangards, un viņi bija toreiz priekšnieci tā mākslinieka apvienībai, un ka viņai tagad dzimšanas diena būs. Cik tevi ir, Indu? Lūdzu. Cik tevi ir? 75. 75. Tu esi jaunāks par Džēmu, sanāk. Nu jā, nu iznāk, bet es vienmēr domāju, ka viņi manos gados. Nu, tu labāk izskaties vienkārši. Bet, un šitās ir dicenes, ne? Tāda ir tā publika pirmajās diskotēkās, ko jūs ar 80. vidus, jā? Ja? Bet mūzika toši neliek. Kurš varētu likt mūziku? Kas visus vārdus atceras, kas jebkad bija uzmeldējuši. Labēlienieks ir Estreņģēs Kasulīm. Tas ir apmēram tas konteksts, vai ne? Es izmantoju savā dzimšanas dienā. Tad skolas diskutē. Man šodien palikās 17 gadi. 17 gadus vecs DJs. Tad arī svin dzimšanas dienas, tāpēc tās kā Džēma. Always the summer. Kāda bija tā sajūta, ka tu atbrauc, pieņemsim... Šoreiz? Nē, toreiz, kad tu uz diskotēkām. Kā dejoja Latvijas diskotēkās un kā dejoja Berlīnē? Tas tā vienmēr reģionāli varbūt drusku atšķirās. Vien tā ērējās, otra tā un tā. Nē, bet tu stāstīji, ka dara to tekno, ka tur parādījās pilnīgi jauna pusī. Jā, tas ir fakts sakarā house music. Kas ir tas iedziens pareizais lietot līdz 88. Gadam, no 80. Gada pirmās puses sākot šai mūzikai, kas nāk no Čikāgas, tā saucās house music, ne? Un tas ir tas iedziens, kas tad ieiet, vai ne, pa visu šito kustību, kas notiek tikpat Eiropā, kur DJ, kas to rada, bet vēl nezin, ka tas saucās house, ne? Tā sakot, ne? Jā. Un pielietotās tehnikas un tādas kompozīcijas veidu, piekopu minimalismu, ne? Obligāto baso continuo, kā jau pie baroka laika komponistiem, ne? Un cits piegājums. Un tās kustības? Tās kustības, nu es saku, reiz tā un reiz tā, ne? Es... Pareiz, nu jā, pareiz, pagājušo reizi tu man uzticēji vienu kaut kādu kustību, kas bija... Jā, tas pareiz. Jā, es pieminēju Freddie Mercury, kas ir raksturīgi
kas ir raksturīgs vienai zināmai kustībai, kas tā, kur tā iet tā ļoti vīrišķīgi, ne tā bum, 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 tā, ļoti apzināti un rādās un tā, ne? Nu jā, un tad viņš aiziet tajā teknokultūrā tādā repetitive movement, vai ne? Tādā robotiņā. Jā, nu tas, bet tas, tie dejotāji tiešām daudz pasaulē un tur visādi dejo, ne? Kāda ir tā sajūta, kad ir, piemēram, tādā mēdējā, tev ir tie, cik lielākais apmeklētājs skaits bija mēdējā, kas tev tādā robotiņā? Jā, bija pusotra miljonas kaut kad bija, 1998 vai tā. Jā, tas ir milzīgs pūlis, tas ir skaļi, kā tam house un techno vajag būt, ne, tā skaļumā, un sarunāties nevar stundām ilgi lielā pūlī grūšanās, Un viss tā ļoti cieši stāv un tā un kaut kā dejo, nevis stāv, bet dejo un tā kustās, ne? Un varētu domāt, vai dulli, cik dulli, bet viņiem visiem patīk, ne? Bet es tur esmu arī grūties cauri basām kaut kur, lai tik no A uz B, jo man tur bija jāstrādā un jādarbojās. Mēs to bijām attīstījuši un tur atbildīgi pa visādiem jautājumiem, ne? Ka tur jākustās no A uz B reiz. Un tā tālāk, tā kā, nu, basas, ne? Bet paklausiet, bet ir taču baigais šoks, ka tu sāc kaut kādos 80. Piņasim ar tādu to deju zāli, kur tev Berlīnē 150 cilvēki. Jā. Un tu beidz ar pārtīju, ko tu taisi, un tev ir tas miljons stāv laukumā gandrīz. Jā. Kāda tā sajūta? Bet jau iepriekšējā gadā bija pusmiljons, un jau pārsteidzoši arī, ka bija iepriekš vēl 250 tūkstoši vai tā, ne? Lielā skaitā, ka 88. Gadā, kā es teicu, sāk nākt vairāk tūkstoši. Bet tas ir vāks, tas taču ir tev taču, nu, piemēram, tu reāli tev daudzās sirds, un ne, kad nu, tu redzi, ka tu nezini pirmkārt, ne, nu, cik tev vispār būs tā. Tas ir deju muzīkas sarīkojums, un rīkotāji ļoti priecājās, jo vairāk apmeklētāji nāk, tas tāpat kā teātrī, baletā, visos citos žanros. Nu, salīdzināja tos miljonus, kas šitajā kustībā ar baletu. Nu jā, tur jau došu vien no tiem, no to pusotra miljoniem, tur došu vien bija kaut kā 25 tūkstoši jau diezgan kaut kā ekscentriski kustējās, ne, aiz stundām ilgas kustēšanās, tad kaut kur aizmirst dzert un tā tālāk sāk ģīpt, daudz ēd amfetamīnas, lai nenāk miegs un tā. Paklausies, bet... Kad skatās, pieņemsim, tur kaut kādas jūs tās performances, ko jūs taisījāt pirmās, tur, kur tagad atkal ir pareizticīgo katedrāli, bet toreiz saucās Zinību nāmas. Planetārī, jā. Vai, pieņemsim, tajās pirmajās DJ-u diskotēkās, ir kā taču, tur jau neko neņēma, bet, kad tu skaties uz tām bildēm, man liekas, ka kopš cilvēku pasaulē vienmēr kaut ko ņēma, ne, kaut kur, te padomījā ļoti slavena lieta, ka te nepārtraukt ņēma, te jau man, kas pirmoreiz te bija Rīgā, es biju ļoti pārsteigts, ka man vienā tādā kabinetā uz diplomātiskām sarunām 9:00 no rīta tu līdz piedāvā konjāku, ne, es pēc tādām lietām neesmu pieredzis, ne. Bet tur bija jādara, man liekas, ka tas bija pie... Nu jā, nu kas nozīmē jādara? Tur, man liekas, Borgs aizveda tevi pie kaut kādiem ļoti nopietniem funkcionāriem. Jā, kultūras komiteja. Jā, lai dabūtu to vietu pasākumam vai kaut kas tāds. Man arī vainu... To viņas Pols zināja. Ja Pols man to stāstīja, pareizi. Pols un ka Pols tevi ir obligāti jādara, jo tā viņa to dara. Citādāk mēs nesurunāsim neko. Pols toreiz bija poligrāfiem. Bet tur bija Gobziņš, un Gobziņš producēja Kraukli, Jāni Kraukli, un es viņiem iemācīju, toreiz 80. Gados iemācīju, ka vajag nodibināt pirāta rādio, bet nevis tādu, kas jūrā... Pārreiz bija taču pirāta rādio Rīgā, es atceros. Jā, bet nevis kaut kādās jūrās to dibināt, kalnos vai mežos vai tā, bet pilsētas centrā, un prot iegādāties tādu raidītāju, kas nes, teiksim, vienā kvartālā, vai ne? Jo es 70. Gados Itāļu šitāds rādio, kas tur radās, es pie tiem biju un ar tiem sadarbojos. Ar Savienotās valstīs tādu tipu rādio jau visur bija Ant Farm un citur un tur citur. Ne? Kanādā bija tādi, Vācijā tas nebija iespējams, bet 84. Gadu tas pēkšņi bija iespējams, jo paziņoja cits likums, privāta rādio un tā tālāk. Ne? Es arī klausījos to pirāta radio, ko Polis bija uz kaut kādu jumta raidītāju. Jā, tas saucās radio dejas, jā. Jā. Viņš raidīja no Jāņa Kraukļa dzīvokļa, kādā ielā?
Tērbats ielā. Tērbats ielā, jā. Jā, un es dzīvoju tieši 3 vai 4 mājas tālāk, bet es pa tādu Jāni Krauklu, man liekas, pirmo reizi dzirdēju, pēc tam, nu, kad es viņu satiku, bija kaut kādus 6-7 gadus jau vēlāk. Jā, un ļoti labi, un to klausījās tā. Un man draugi dzēnieki šeit, arī kā Pēters Zirnīgs un citi, tie tur brauc caur kvartālu ar auteņu, un tie tur ieslēdz to, jo viņi bija dzirdējuši, ka par to runā, ne, ka tur tādi ir, tur kaut kāda zēne, viņiem ir radio, viņi kaut ko tur runā un spēlē muziku un tā tālāk. Ne, jā, līdz šajienē viņš nepabilgt tas radio, otrā pusē Daugavai, vai ne? Nu jā, viņš bija tādā tiešām centriņa radio. Bet mēs bija tāds, mēs sarīkojam šeit, kopā ar Gobziņu un pārējiem Borda tādu tēpi čoki pasaules čempionātu biķerniekos, ne, tas bija laikam 89. Gadā, ne, un biķerniekos vasarā, ārā, un tur, tā, ko es nu pat minēju kādu vārdu un uzvārdu to dāmu, ne, es kļūstu aizmirstīgs. To džēmu skūmu, tu domā? Nē. Kā? Baiba Ripi. Baiba Ripi. Viņa, nu, jā, un viņi bija uzmālējusi to mūsu Low Spirit mūzīgas produkcijas firmas logo, ne, tā liela transparentu skatu. Low Spirit jau arī bija tie meidēji. Low Spirit mēs nodibinājām tā mūsu pirmā produkcijas, pašu produkcijas firmas nosaukums. Ne, kur mēs laidām 1784. Gadā tirgū. Kas jums tur bija vēl pa leiblā, ko jūs laidāt ārā bez vestibēma? Jā, DJ Diku, Maruša, veselrini cits. Ne? Jā. Nu, un tagad tajos biķerniekos... Un arī Moby, tā kā Moby's vēl nebija vispār tik pazīstams. Nekas bet, nebija vispār. Bet mēs bijām pie Moby jau 91. Gadā Manhattanā, kur viņš Mars klubā uzstājās. Mēs pazīstāmies no tiem laikiem, un mums bija producenti draugi Savienotās valstīs, New Yorkā un citur, kas pirka mūs tās tiesības tā tālāk un laid tās plats tur. Arī tas Luke Skywalkers laid šito Westbam slaveno Monkey Say, Monkey Do Amerikā. No? Nu jā, un tā kā šitien te arī būs kaujas pēc mūsu sarunas, tad ir interesanti pastāstīt par tām... par to olimpiādu, tā sakot, mūziķi, ko jūs tajos biķerniekos veidojāt, un pēc tam... Jā, nu biķerniekos tad notiek tas, tā sakot, tas Trepčakī championships, bet mēs jau bijām atveduši tādus normālos tehnikas, pats plašs atspēlētājs, un Jānis Krauklis tādējiem darbojās veikli un tā tālāk, viņš bija faktiski tā pirmais DJs rietumos no Hamburgas, ziemeļos no Rietumberlīnas, ne? Jā, un tur tādā veidā, ja mēs tur mēģinām tos kaut kādus tos vēstures punktus atrast. Jā, es tur biju ļoti aizņemts, jo es biju atbraucis tādu otrās vārdu televīzijas ķēdes kultūras žurnāla aspekta savu komandu, vai ne, kas mēs no ierakstījām CDF, un raidījām 10 minūtes vēlāk. Un toreiz skatījās 6 miljoni Vācijā skatītāju. No? Jā. Un, tur, un tad pēc tam... Ja nemaldos, tad Gobziņš bija, vai kas tur bija pa citiem čempionātiem? Tā ir teipu čokēju čempionāti. Jā. Londona un... Anē, tas bija 87. Gadā, kad tie Angļi sarīkoja tādu vispasaules disc jockey čempionātu, kur piedalījās 16 valsts Vestbams pārstāvēja Vāciju. Un parādīja ļoti labu performance, visi angļi DJ atzinās, un nekad tas bija tas labākais sniegums, bet uzvarēja, un tas ir loģiski tādā spēlēs, ne? Anglis un otro vietējiem amerikāns, kas skračēja ar futens bumbu un kā kaut kā tādiem nemuzikāliem piegājieniem, ne? un trešo, laikam, tas bija Soms, ne? Jā, nu vismaz drusiņ kaut kas Baltijas jūras reģionam, kā tagad saka, institucionālajā vidē. Un kas šitien te ir? Gobziņš demonstrēja teipārti, es domāju, vai tas notika un vestātē šis gadījums. Kam viņš demonstrēja, es arī nezinu. Viņš tur dejo cilvēku kaut kur apkārt, ne? Vai ne? Tur neko, varbūt visi jau aizgājuši, man liekas, mēs te... Nu, tad viņš būs studijā, nu. Ne, viņš skatuvē, nu.
varbūt par drusku skaņu uzlikt. Tas galīgi nebija, paskatiet, plakas. Un nepatīk, viņš arī ģorgājas, bet brīžiem pamētā skatījās. Paskatiet. Sveno dienu, pret sienu, bet visu to, kas tavs, bet tā kā nesaprata to, ko tādā paranoja, to tas bija mūris, nevis būris, ko ar mūris salabot. Vai tevi soda? Klausies, un Indula, tas DJ čempionāts, ko jūs Rīgā organizējāt, tā bija tāda... Tas jockey čempionāts. Jā, tas bija tāda... Arī tāds gadījums, un kā Keičs teiktu, tāds čāns, ja jūs tā plānveidīgi bijāt to domājuši. Es nesaprotu to jautājumu, ne? Oi, nu respektīvi, vai bija nu, tāds ilgtermiņa tāds ieplānots pasākums, ja bija tā fiksā ideja? Nu jā, nu, es nezinu, vai tā, tā ilgtermiņa plānošana, to jau var vēlēties, vai ne? Bet tas atkarājas no publikas, vai ne? Publika var pēkšņi aizskriet un aizskriet pavisam kaut kur citur, un pēkšņi viņi klausās to, ja viņi vispār vairs neklausās un kaut ko tikai skatās un tā tālāk. Tas ir neapreidināmi, ne? Nu jā, bet Fluxā, tā kā es teicu par to Tomāšu Šmitu, viņš vispār spēlēja tikai tad, kad neviens nebija klāt. Jā, tas ir ļoti oriģināli. Ja viņi atnāk, tad viņš neko nedara. Jā, jā, tas jau var būt ļoti oriģināli, jā, tas ir super, ne? Un to, bet to tad, par to mēs uzzinām tad, mēs varam priecāties. Ne? Jā. Un teik, vai es atkal neredzēju Tomāšu Šmitu uzvedumu. Jā. Un Tomāšu Šmits atkal saka, es atkal nevienam nerādīju savu uzvedumu. Jā, izdevās. Izdevās, ir. Ļoti labi. Tas parāda to. Un tas ir tā, arī tā John Cage ideja. John Cage'ā viens tāds gabals, tas saucās laikam 3.14. 3 minūtes, 14 sekundes. Pianists, tas ir agro 60. Gadījums, pianists nosēžās pie klavierēm, atver vāku, nosēž 3 minūtes, 14 sekundes, aizver vāku, pieceļās, pateicās publikai un aiziet. Tagad viss daudz uzskat, te nebija nemaz mūzika un nekas nebija, un tā, un kas, tas ir tādā izmuļķošana un tā tālāk. Bet John Cage, kā mūzikas teorētis, ļoti inteliģents, superinteliģents vīrs, viņš vienīgi gribēja parādīt, tas ir tas pamats, ne? Viņš neskaidroja savai publikai, kas nesaprata, ne? Viņš vienkārši to izdarīja. Ne? Bet notika tas, ka viņš demonstrēja to, kas ir visās muzikās, ir viens no svarīgākiem elementiem, kas iedarbojās muzikā, un proti pauze. Ne? Skaidrs. Tehnomuzikā tā tagad to drusku atspēko to lietu, jo tur tā iet bez pauzes stundām ilgi, tā var iet, ka iet dejot. Ne? Tā tas normāli. Ne? Bet vispār mūzikā pauze dziedātājiem un tā tālāk, jāievelk elpu un tā tālāk, ne? Un Keičs to nodemonstrē tādā vizuālā formā parāda publikai, ne? Bet publika apvainojās un saka, nebija mūzika, ne, nebija nekas, ne? Ka, nu, par to Gobziņu varbūt var īsi, par to, kā viņš no... Gobziņa kļūk par īstbēm, un... Jā, ko tu, ko, es tā nespoju? Nu, rekur, tu tur kaut ko, kā tāds aģēns ārzemju, kaut ko tur noņēma analīzes no viņa to aparātu, aizēja kaut kur prom, un pēc brīža mums Gobziņš vairs nav, mums ir īstbēms. Vai tā bija, un... varbūt es biju, es sāku ģīpt, no, man nebija pieteikami ēdis, nevar, es domāju, jāiet uz restorānu. Nu, jūs tur tās kožļājumās gumijas baigi strauji kožļājāt visu laiku, tās gaļas atlieks no zobu starpā mēģinājāt ar orbītu dabūt. Jo man viss trīmas latvieši asociējās, protams, ar kožļājumām gumijām. Tanta Lūcija, kas brauc pie omes, tā bija kožļājumās gumijas. Tu
to arī globziņām veidu kožļājumās gumijas. Jūs tur abi kožļājāt. Es tā domāju, tajos laikos jau nevarēja nopirkt. Jā, iespējams, jā. Un šitā ir kas... Kas viss tajā diskotēkā. Nebijuši sajūt restorēžas. Mēs jau esam pilnīgi citā stratosfērā. Tas ir Hardija Lediņa binokulārās dejas. Viss meitenes atceros, Ieslēdz to lampiņu. Un tas ir Salaspilī, ne? Botāniskajā dārzā. Tie tās nu, tā, slavenās binokulārās dejas laikam tur notiek, ja? Jā, un tas ir interesanti, ka kad mēs tagad runājam par tām kustībām, tad Hardijs Lediņš būtībā kustībās ielika šo pauzes momentu, par ko tu runāji par keidžu. Es jau, ka neviens nekustās no dejotājiem, bet kustina tikai acis attiecīgā ritmā. Nu jā, tad acis kustās, bet tu atcerējies arī, kad otrā performance, tā nākamā performance, kas tā konsekventi sekoja bija, ka viņi tā, to acu vēršanos un to plaksteņu vēršanos un tā dejo un acu grozīšana, ka viņi to, Juris Boiko un Lediņš, un viņi to atkārtoja, bet šo nākamā reizē ar koferiem, kas stāvēja tā uz skatuves, un tad viņi vērtos vākus, un rādīja publikai, un tad vērāk vēl tos vākus ciet. Tā kā acu plaksteņu vietā? Jā, jā, un, jā, jā tā vērtā. Un... kā tādu koferu vāku deju varētu domāt, nu? Un kāds bija, pieņemsim, tajā, tā bija... Ja, ir tas nošķīrums starp performansu un happeningu, ka ir kā performans ir, kur lūk, ir nodalījums starp auditoriju, kura skatās vai klausās, un mēs performējam, un happenings, kur patiesībā ir notikums, un mēs visi esam viņa dalībnieki. Tad tajās binokulārajās dejās tas bija tā, ka sēž autoriju un skatās kā pāris performeri tās dejo ar acīm, jeb tā kļuva pa tādu deju kustību, kur cilvēki sanāk kopā, klausās mūziku. Tā kā mēs redzējām jau pie Gobziņa to, kas tur tā baiga aizdomīgi skatījās, kā Gobziņš performē un par brīdim skatījās. Īstumā tie bija tie jaunās deju kustības pārstāvi, kas, pieņemsim, dejo tikai ar acīm. Nu jā, nu tas ir binokulārās dejas, nebijušo sajūta restorēšanas darbnīca. Tas ir viena no viņa interesantākām akcijām, vizuāli arī. Man liekas, ka viņa tai Daugavpils ir, ko tu teici, kādā vietā, kā to vietā? Salaspils. Salaspils un to... Tur mums atomģenerators latviešiem. Jā, bet jā, tur botāniskā dārzā, tu teici, jā. Tas bija. Jā. To varēja redzēt, Daba un tas tāds botāniskais dārzs. Man liekas, tur vispār nebija publika, viņi vienkārši to ierakstīja tādā. Interesantā nu, vidē, ne? Un viņi tur stāv zem palmām un tā, un tās, un kamēr ir tuv plānā viņas rāda, un tās dabacīm dejo Hardijs un Dats un pārējie, ne? Jūras Boiko un tā tur rāda, ka viņi sadejojās tādā acu dejā, ne? Jā. Tas ļoti ģeniāli, es tādu materiālu sagatavoju arī šitam kultūras žurnālam aspekts toreiz, kur es izmantoju šīs dinokulārās dejas, lai parādītu vāciešiem, kas notiek viss, kas Rīgā. Es tam lietām arī tiem austrumu vāciešiem, jo tie visi skatījās to rietumu vācu televīziju un bija pieraduši to tam sakot. Un drusku vēlāk viņi man stāstīja, tie tādi austrumu berlīnieši, ka viņi pārsteigt, kā tas var būt Rīgā notiek tādas lietas, un pie mums Austrum-Berlīne, nu, it nekas tam līdzīgs, nu. Tas bija tāds moments, viens galerists, viens tāds punk koncerta rīkotājs Austrumos, kas tā melno rīkoja, ka punk koncerts. Honeckers jau tā uzpasē to Austrum-Berlīnu, tur diezgan... Jā, nu, tas skaidrs, tas ir Austrum-Berlīns. Labi, un tas izskatījās ļoti labi, bet man bija tāds materiāls 40 minūtes, kur parādīja, vai viegli būt jaunām podnieku filmu fragments, ne. Un zelta cilvēku, Miervalda Pola, kā viņš staigā pa Rīgu, un mēs viņu filmējam.
un filozofs Jāzeps Baltanavietis piezīmēja pāris piezīmes par, vai ir latviešu, uz jautājumu, vai ir tāda latviešu māksla? Ne? Viņš zina labas atbildes. Jā, klausies, un te jau arī var īsi nokomentēt, kur DJ māksla ir kā daļa no mākslas dienā. Tas notiek dienā. Planetārijā, tas 87. Gadā vai tā planetārijā. Ne? Un tas jau arī būtībā ir planetārijā, tā nē, bet mākslas dienas ir diezgan liels masveida pasākums. Tas, ko mēs te redzējām pirms tam, kamēr tu stāstītos, milzīgās masas un pūļus, kas pārņēma Vecpilsētu, būtībā tas pūls nesastījās. Jā, tas tradicionāli šeit. Viņš vienkārši paņēma, jā. Jā. Un tad vēlāk jau tu jūties mazliet tā kā Meidejā, jau tu pazīsti to situāciju. Te jau arī tas pusmiljons, jā, bet, tas pūls, bet tu esi Rīgā mākslas dienās. Jā, bet es biju ar 60 tūkstoši politiski demonstrējušiem studentiem kopā vairākas dienas Parīzē 71. Gadā un tā tālāk. Tā kā es jau zinu, kādu es arī biju... Ar masām. Es arī biju pirmos Vācijas emigrants latviešu, bēgļu latviešu dziesmu svētkos Eslingenā pie Nekās, kur pilsētā, kurā es 4 gadus dzīvoju, 5 latviešu sabiedrībā un gāju latviešu pamatskolā. Ne? Tur bija dziesmu svēt, tur arī bija atbraukuši pāris tūkstotis. Tiešām. Un, bet man toreiz bija kaut kādi 6 gadi vai 7. Ja? Nežēlīgi hipster. Jautājums vairāk par to mūziku. Tā sadarbība sākās ar Hardiju Lediņu, ar viņu cilvēkiem, ar Gobziņu. Mēs visi zinām pirmo plašu DJ Padomju Savienībā Jāni Krauklu. Vai tu jau tobrīd redzēji, ka viņš būs tas pirmais? Jā, nu ļoti vienkārši, jā. Ne? To bija vienkārši redzēt. Bet tas nav tā īstenībā tavs jautājums, tu gribēji zināt, vai ko redz, kas būs nākotnē. Jā. Jā, jā. Nu, to es neredzēju. Ne. Tu bija tie plaksti cietajā binokulārajā. Nē, nu, jā, jā, es dažādiem iemesliem un tā tālāk. Vienkārši tāpēc arī, ka es te nedzīvoju un nenovēroju šito sīnu Rīgā, kas te notiek pa gadiem. Es tik tā vienmēr iebraucu uz 10 dienām, 2 nedēļām reiz pa reizei, ik pa gadiem. Un, tā kā es teicu, 2 reizes 70. Kādas vairākas reizes 80. Nu, un vēlāk atkal. Nu. Vils, tu gribēji pajautāt par to? Man ielūdz arī uz Fort Futurā un uz tādām lietām. Nu. Un arī šoreiz. Paldies rīkotājiem, starp citu. Jā. Par šo te manifestu Facebook, aizbraucot no Rīgas pēc pirmās, jau pēc otrās Facebook vizītes, tapa vēl viens šis te raksts žurnālā, kur uzrakstīja tu, bet publicēja cits žurnālists. Un faktiski, kā pats Facebook atzīst, ka tieši pēc braukšanas uz Rīgu viņam sākās kādās augšpēc. Mēs bijām Rīgā tajā planetārijā šai gadījumā, ne? Un es uzrakstīju tādu plašu tekstu, ko nopublicēju 6 lapaspusēs ar man personīgām fotogrāfijām. Tur vairāk redzēt kaut kāds Rīgas skats, tāds faktiski tāds, un uzņēmums fotogrāfijas, kas bija šeit planetārijā, tāds bildes. Ne? Un es uzrakstīju tādu lielu tekstu, 6 lapus tādā ik par 2 nedēļām iznākušā Berlīnas žurnālā, mākslas un informācijas žurnālā ZITI.
un rakstīja pa mums, ne, mums kā producentiem, pa Viljam Rötkar, pa Vestvam un par Klaus Jan Kūnu un manīm, ne, un slavināja mūs, un tad es negribēju parakstīt pats personīgi savu vārdu zem tā raksta, un es palūdzu man kolēģi no šīs avīzes, lai viņš parakstās un lai viņš uzrakst to sākumu, tā sakot, lai viņš sacer sākumu un izlieto tad visu tās informācijas, ko es jau tur biju sacerējis. Ne. Vai 90. gados bija šī te svarīguma apziņa? Jūs tomēr ievadāt šo te kultūru šeit, Padomu Latvijā? Ne, nu, apziņa tā vai tā. Arī Berlīne, arī Frankfurtē, ne, tā principā. Bet tas jautājums ir, kādas izdevības rodas un kā var darboties. Un tur tad jāpateicās tikpat darbnīcai nebija šeit, kā visiem pārējiem, ne, kas uz to reaģēja. Un tas neatiecas vien uz Rīgu, tas ir Berlīnē tāpat un Frankfurtē un tā tālāk. Ne, un arī visādās citās darbībās. Tā kā mēs gadiem ilgi darbojāmies tādā mākslinieku grupā, kas saucās Bronungsstudio Malārijā. Tur Vestbams faktiski arī iederās, bet no toreizējās skolnieku, no tiem tajos skolnieku laikos, ne, jo mēs nopublicējām tas mūsu kopējā žurnālā, tādā mākslas žurnālā, kas saucās The Fanatic, 70. Gadu beigās, nu jau visāds tāds materiāls vienkārši, ne, mūsu materiāls. Tagad to reizēji kādreiz? Uz kādu Definitīvi. Jāuzpras Jānim Borgamā, viņam vēl viens eksemplārs kaut kur glabājās. Viņš tur sēž. Vai tā ir? Viņam, piemēram, ir. Ne? Jā. Indul, tu mēdz aiziet uz kādu deju placi, paklausīties, ko tagad spēlē? Labprāt, jā, spēlē? Protams. Rīgā, kad pēdējo reizi, kur bija? Diskotēkā? Ko jā, tad? Jā. Es nebiju diskotekā ne šogad, ne pagājušu gadu, arī ne Rīgā, arī ne Frankfurtē, arī ne Berlīnē. Tev face controls nelaiž iekšā? Nē, tā varētu būt, jo pie diskotekā durvīm tur visādi var būt, bet es neeju svešās diskotekās, es vispārēju tikai uz ielūgumu. Nu. Jā, bet tos tev sūta? Kā lūdzu? Es tos tev sūta joprojām. Tā laikam nav. Jāatcerās Raiņa kalnā, kāpēc kā ir ar tiem, kas 110 gadus vec un sēž kalnos kaut kur, ne? Un vietulībā. Mēs kaut kad runājām par to, ka tev vārds Indulis un ka tas ir Raiņa. Jā, man liekas, ka latviešiem vienmēr bija tāds vārds Andulis, bet Raiņas izgudroja to Induli, ne? Un viņš izmantoja savai lugai, ne? Un pēc manas teorijas viņš sakombinēja Indiju un Ulis. Nu. James Joyce Ulis, jā, ar nu, jā, Indiju. Nu, Homēra Ulis, teicam. Jā. Ne? Nu, paklausies, ko mēs tagad darām? Mēs vēl kaut ko gribam. Tev ir kaut kas uz sirds sakrājies, ko tu gribētu pateikt? Mēs varam pastīties. Kādi jautājumi? Man prasīt, ne? Man jāprasa publikai, var, ne? Jā. Vai tur vienām otrām nav jautājumu, vai nevar iedot mikrofonu, vai atnāk priekšā, jau kā to dara, ne? Varbūt kādam jautājumu var pieteikties uz mikrofonu. Es varbūt pajautāšu Indulim tādu lietu. Tu saki, ka tu tā kā pamatā darbojies Rietumā, Berlīnē, bet kāda tā scēna bija Austrum Berlīnē? Es nezinu, es par Austrum Vāciju es vispār neinteresējos visu tos gadu desmitus, tikpat kā ne, man pilnīgi pietika ar Rietumu Vāciju. Varbūt vēl kāds vēlas kādu jautājumu uzdot? Labdien! Es gribu, jūs teicat, ka jūs varat iet uz diskoteku pēc ielūguma. Es gribu jūs uzaicināt savu bara vakara ziņas šovakar. Jūs iedodiet man tikai uvienrakstiet adresu un tā tālāk un laiku un dienu, labi, lai es tad atcerētos. Nu? Šovakar. Jā, šeit pēc tam, jā, protams, te ir disen, respektīvi sacensības, es sapratu, nu? Ar pulkstens desmitiem. Kāds jautājums?
Es varbūt pievērsīšos jums, varbūt varat pakomentēt kādu savu sadarbību. Ah, es pastāstīšu, atceroties to, ko priekšā iet. Jā, labi. Jā, viņam jāpiedāvā sēdeklis, ne? Sēd nost. Ļoti amizanti gadījumi, te tik pieminēt tas teātris Living Theater, ko es tajā laikā 70. Gados tā biju dzirdējis, neredzējis, bet nu labi zināju viņu. Un tad iegadījās, jo tad es biju iesaistīts kultūras ministrijas sistēmā, un tur tā sistēma, tā organizācija vienreiz taisīja tad braucienu uz Šveici, tur savācās visādi cilvēki, lielākoties no birokrātiskā aparāta, kādi 20-25 cilvēki aizbrauca uz Šveici, un es skaitījos kā tāds, kas tur ar to mākslu visvairāk saistīts, bet nevienam jau, nu, lai gan raips suns, katrs zināja, ka es esmu tāds modernismu fanātiķis, bet, nu, cita nebija, kāds bija, tāds bija, un tad viņi prasīja, vai es nevaru, tur bija programmā teātra apmeklējums, un vai es nevaru paskatīties kaut ko ieteikt, kur tad mēs visi padomu Latvijas kultūras ministrijas darbinieki, tur tā sakot, aiziesim apskatīties. Man šķiet, ka tas varēja būt vai nu Cīriha vai Bāzele, tas nebūtu tik svarīgi, bet... Come on, Cīriha ir street parade, Bāzele guļ. Jā, es paņēmu to katalogu, kāds tur ir, kas par nedēļas notikumiem, un skatos, un kungs Jēziņ Living Theater ir iekšā akurāt, un tajā laikā, un tajā dienā, un viss der, un štokos, un es saku, ka es ierosiniesim uz Living Theater. Nu, neviens to tā nenojauš, kas tas tāds ir. Un runāts darīts, ies uz to Living Theater, bet dāmas jau, protams, kas nenojauš, es to stāvu klusu pie ratiem, bet dāmas, kas, protams, ies uz teātri, ārzemēs, pirmo reizi, tur Bāzelē vai Cīrihe, sagaida, ka tā būs tāds kaut kāds templis ar grieķu frontonu, kolonām, un tad jau no paša rīta vairs neiet, teiksim, kaut kādos tur pilsētas apgaitās un pa veikaliem ne, bet frizējās pie frizētava un skrūlējās un ondulāciju un nezīja kas, un to programmā jau bija pieteicis, ka būs teātris un līdz ir vakara kleitas un visa diena paiet tāda pucēšanās. Nu, labi, nu pucējās liela muiža, es jau ar tu nezinu, kur tas īsti būs un kā būs. Un tad vakarā kaut kur ar 6-7, tad viss tas pufīgais un sasmaržotais bars, un es tur arī cālīts iekšā, braucam. Un brauc kaut kur nevis centrā, bet tā kaut kur dīvaini tādā industriālā nomalē. Un piebrauc, te viņš ir kaut kāda veca fabrīka pamesta, un es jūtu jau ar ādu, ka nu pat nebūs laikam labi, pieglauž austiņas un pirmais diedz iekšā. Skatos, jā, tāds milzīgs tukšs cehs, un riņķī sēž tie Living Theater, tie aktieri, tādā aplikā, tāda budisturas cementa grīdas, visi pilnīgi pliki. Un neviena sēdvieta, nekas nav, tas ir tas viņu telpas vidū sēž, un tad tas tā izrāda vēl nav sākusies. Un es tagad stāvu un ar šausmām gaidu, kā tas viss tālāk attīstīsies. Vārdsakot, Living Theater sāk attīstīties nevis pēc tās viņu Living Theater tā scenārija, bet notika kaut kas dzīves, tāds radīts, tāds furors, jo pēkšņi tās durvis tur atvērās un visas mūsu kultūras dāmas nāca iekšā ar krinolīniem, smaržīgas un safrizētas.
Un es redzēju, kā tie aktieri pārst šokā sastings, kas te vēlns notiek. Vēl viens Living Theater no kaut kā, nezinu, no kurienes. Tad absolūti tad buržuāzis, jo tā viss tās dāmas bija nofokusēts uz tādu buržuāzisku pasākumu. Un tās dāmas arī šokā. Apsēsties nav kur, un tad pliki kaut kādas sievietes un vīrieši tur sēž tajā pliki. Un es tur trīcētams arī tagad, nu, nezinu, bet nekur tu spruksi. Nu, labi, sastājās tagad aplī riņķi apkārt ap tiem aktieriem, un sākās tā izrāde. Izrāde bija priekš tāda jau... Teiksim, pat priekš mans, kurš tā bija morāli gatavs, nezinu, ko saskatīt, bet priekš tāds padomu Latvijas ierēģi, kas vispār neko nav redzējis, tā muca audzes pa spundi barots, jūs varat to iedomāties, jo tur sākās tad anālās izdarības, tajā ānusā bāze kaut kādas slotas kātas viens otram, un nezinu, ko šitādas tādas ņemšanās. Un es tik vēroju, kā tur dāmas turās vien pie otru. Un tie aktieri tagad arī vēl mēģina kaut kādu interaktīvu dialogu vest ar to vācisku, ko tur neviens labi nesaprot vai vispār nesaprot, un tie atkal redz, ka te nesaprot. Un viss tur šļuri, jo nekāda cita publika tur vispār daudz nebija, tikai šis te... Nu, un tā tas ar Dievus pusē viss tas tur tā noritē līdz galam. Neviens tā īsti nenomira un nenoģība. Es te nestāstīšu un nekomentēšu, kas pēc tam pār manu galvu lija, ko tu mums esi ieteicis. Vecākot, otrais man vairs neprasīja organizēt kultūru pasākumus. Ja jau uz teātri iet. Lūk, tāds pastāstiņš par Living Theater. Paldies par paklausīšanu. Thank you. Paldies, ne? Es priecāju arī es. Jā. Ļoti labi, ne? Cūgābe! Vācijā sauc cūgābe, ne? Thank you very much.